Šajā informācijas centra iebraucējiem ziņu sērijā dosimies uz Gleznaino Daugavpili, kur tiksimies ar ICI reģionālā centra vadītāju Ilzu Čamāni, kā arī apspriedīsim aktualitātes integrācijas jomā. Kad tas sākās vispār tas informācijas centrs iebraucējiem Daugavpilī? Cik sen jau esam šeit šī filiāle? Sākās tāpat kā visos pārējos reģionos jau no 16. gada maija. Darbojas informācijas centrs iebraucējiem Daugavpilī, bet uzklausa savus klientus, kas ir ieradušies uz dzīvi šeit Latvijā, vai darbā, vai studijām saistībā visā Latgalē. Un kādas tu savā pieredzē tu vari pateikt, kuras tad ir tās trešvalstnieku grupas, trešo valstu valstspiedrīgo grupas, kuras visvairāk šeit ierodas un pastāv, kuras tās kopienas, kuru valstu? Lielākoties tie, protams, ir mūsu tuvākie kaimiņi, kas ir no Krievijas, Baltkrievijas, Ukrainas, bet varu teikt, ka arī, pieņemsim, mūsu kaimiņu pilsētā Rēzeknē, tie ir arī studenti no Indijas lielā skaitā, kas vēlas saistīt savu arī turpmāko dzīvi ar Latviju, studē gan magistratūrā, gan doktorantūrā, meklē darba iespējas, labprāt apmeklē arī latviešu valodas kursus, kas ir viens no galvenajiem jautājumiem arī citiem trešvalstniekiem, kas šeit Latgalē ir atbraukuši uz dzīvi. Ja runājam par tādiem citiem jautājumiem, kas ir svarīgs iebraucējiem, tas noteikti ir darba iespējas. Tad latviešu valodas apguve. Tas arī, ko viņi vēršas parasti pie tevis konsultācijās, konkrētās sfērās. Jā, tie, kuri ir atbraukuši šeit strādāt, noteikti vēlas papildināt latviešu valodas zināšanas, jo tas ir svarīgs aspekts nodarbinātībai. Tad arī noteikti veselības aprūpes pakalpojumi, kā pierakstīties pie ģimenes ārsta, kā iegūt vispār informāciju par ģimenes ārstiem. Tādi arī jautājumi, kas svarīgi mums vietējiem iedzīvotājiem. Bet svarīgi jautājumi ikvienam klientam, ja viņš vērts pie mums, tas viņam ir svarīgs jautājums. Viņi ir ļoti priecīgi, ka mēs šādu atbalstu viņiem sniedzam. Arī telefoniski, kas vēl jau vairāk nozīmīgi, ja klients atrodas Rēzeknē vai Krāslavā, viņiem ir atvieglotas iespējas saņemt uzreiz atbalstu. Un cilvēki jau pie tā ir pieraduši un priecājas. Turpinājumā iepazīsimies ar Olgu un Annu, kuras pārcēlušās uz dzīvi Daugavpilī no Ukrainas. Olga šeit ieguvusi arī Latvijas pilsonību un mācās skolā. Живем мы уже в октябре, будет 6 лет, как мы сюда переехали. Решение было неожиданное, так не собирались мы вообще, просто вот так сложились обстоятельства семейные. Я вышла сюда замуж, муж здесь родился, здесь живет, и вот с детьми, дети согласились на переезд, и мы переехали сюда. Город, в принципе, русскоязычный, население, все практически везде можно было разговаривать на русском языке, поэтому было несложно вообще, в бытовом плане было несложно. Может быть, если бы как-то в более западную часть, то быстрее бы освоили язык, но было бы сложнее морально. Но, в принципе, надо отдать должное, что нас взяли без проблем. Вот в 13-ю школу сразу без проблем, и руководство пошло навстречу, что даже нам был выделен преподаватель, и 3 года дополнительно занимались языком с детьми, помимо уроков, еще так что, очень доброжелательно все как-то так. Да. А когда уже в нашей жизни действительно произошел такой серьезный случай, что мы просто не знали, куда нам обратиться и что нам дальше делать. У нас был процесс адопции в 2016 году, и здесь Даугавпилский суд, и Сиротский суд, и Даугавпилский суд, все это прошло очень быстро, очень как-то так. А потом мы остановились, и уже когда начали, что же нам делать дальше, куда нам двигаться. И нас в посольстве, нас в консульстве просто проигнорировали, и то, что нам сказали делать. В общем, мы уперлись в стену, мы вообще не знали, что я тогда вспомнила про этот центр, искала информацию в интернете, думаю, найти контакты какие-то надо. И, слава богу, нашлась у меня даже старая визитка.
Поэтому, ну, вот так вот сложились обстоятельства, что просто, ну, когда мы обратились в центр уже второй раз, нам помогли очень нереально. Я думаю, что если бы мы, ну, без центра, мы просто бы никуда не сдвинулись вообще. Потому что 3 года просто решение, вот мы ждали решения, постоянно обращались, Илза нам постоянно вот помогала, и новые обращения, потому что просто вот отправили на Украину запрос, и дело зависло, и год вообще тишины никаких, и так как все-таки не так часто, да, и немногие люди сталкиваются с подобными ситуациями, просто не знают, что делать и как вот составить именно документ, запрос этот сделать какой-то, даже в наш суд обратиться с запросом, все довольно сложно в плане, что, ну, и с юридической точки, вот, то без центра, я думаю, мы вообще бы не справились и ничего. А так у нас все замечательно решилось. Все, мы получили уже все решения, все документы уже на руки. У нас Оля вот получила гражданство Латвии благодаря этому. У нее двойное гражданство сейчас. У сына тоже есть возможность получить латвийское гражданство, но ему надо отказаться от украинского. Это тоже как бы занимает уже, ну, тоже процедуры там определенные. Сейчас мне тут уже комфортно. Мне даже этот город нравится больше, чем город в Украине. Я сначала боялась переходить в школу, но потом я туда зашла, меня все приняли. Даже учила немного сначала украинскому языку одноклассников. Они мне помогли в школе. Учительница по латышскому какое-то время, первые 2 или 3 класса, разрешала мне спрашивать у нее какие-то слова на контрольных. Ну, я постепенно влилась. Вот. Noslēgsim vizīti Daugavpilī ar Baltkrievu kultūras centra apmeklējumu, kur izzināsim Baltkrievu kopienas Daugavpilī традиціjas un vēsturi. Супрацоўніцтва Цэнтра беларускай культуры з цэнтрам інфармацыі адбылося адразу тады, калі гэты цэнтр з'явіўся ў горадзе Даўгавпілсе. Гэта было ўжо амаль 5 гадоў таму назад, у 2016 годзе. Тады ў нас адбылася лекцыя, і нашы кліенты, нашы актывісты беларускай суполкі пазнаёміліся з кіраўніцтвам і даведаліся, што за паслугі яны могуць atremāts u centra informācija. Tad Baltkrievu kultūras centrs strādā Daugavpilī kopš 1999. gada un ir Daugavpils pilsētas pašvaldības iestāde. Kultūras centrā strādā 6 radošie kolektīvi, jeb Baltkrievu tautas dziesmu ansamblis, deju ansamblis, vokāli instrumentālais ansamblis, amatieru teātra studija, kora kapela un bērnu studija. Baltkrievu kultūras centram ir arī savi tādi nozīmīgi pasākumi. No pagājušā gada mēs sākām svinēt un rīkot zinātnisko konferenci Baltkrieva lasījumi, kura piedalās zinātnieki un pētnieki, kuri pēta to saikni starp Latviju un Baltkrieviju. Tad mēs svinam Baltkrievu kultūras dienas maijā. Tad mēs svinam tautas svētkus Baltkrievu Kupale, un pagājušajā gadā mēs svinējām šos te svētkus ar informācijas centru iebraucējiem. Tajā pasākumā mēs aktīvi salīdzinājam latviešu svētkus, līgo svētkus un Baltkrievu Kupali, jo tie ir vasaras saulgriežu svētki. Visi staigā tautas terpo, lec pāri ugunskuram, pin vainagus, vāc ziedus, zāles. Ja mēs runājam par Baltkrieviem, kuri dzīvo Latgalē, tad īstenībā nav tādu atšķirīgumu starp tiem Baltkrieviem, kuri dzīvo Baltkrievijā. Ja arī ar latgaļiem mēs visi dzīvojam vienā kopīgā teritorijā, draudzīgi, bez nekāda naida un bez konfliktiem. Viss mēreni, visi draudzīgi. Un šīs Baltkrievu jautājums, viņš visu laiku tā kā ir aktīvs un augšā. Jo daudzi Baltkrievi, kas dzīvo šeit, viņi jau neatceras Baltkrievu valodu, viņi jau nerunā. Un tie, kas jaunie, viņi māca no sākuma, atkal. Baltkrievu istabiņa, mēs viņu tā saucam. Bet šie te visi, kas te
visi instrumenti, materiāli, jā, viss tieši atvest no Baltkrievijas. Šī ir Janīna saimniece, tas ir Kazimirs. Abi tamborēti un no sākuma Kazikus attaisīja pa pusgadu iztamborē. Bet līdzīgi par kultūru salīdzināšanu. Re, kur ir pulzuri tā saucamie, nezinu, nu jā. Man liekas, ka tieši latviski arī jums tieši tā. Jā, tie ir, latviski tie ir pūzuri, bet Baltkrievijam tie ir pavuki, nu kā zirneklis, jā, pavuk, jā. Līdzīgi.